Cilvēka nežēlībai laikam nav robeža. Tā saka valsts policijas priekšnieks, kurā rīcībā ir arī neizpaužama informācija par notikušo traģēdiju ar 7 gadus veco Justīni. Visticamāk, meitenes slepkavība notikusi alkohola reibumā. Viņas līķis ir rūpīgi slēpts un ģimene ilgstoši spēlējusi teātri kopā ar brīvprātīgajiem, meklējot bērnu. Gan tēvam, gan pamātei jau norīkota tiesu psihiatriskā ekspertīze. Turpināja Kīnca. Cilvēka nežēlībai nav laikam robežu. Sajūtas ir tāds. Tā šodien saka valsts policijas priekšnieks Rīgā. To, kāpēc Justīni noslepkavoja, policija vēl nav gatava atklāt. Viena no neoficiālām versijām ir tāda, ka vecāku starpā izvērties strīds par bērna pabalstu. Māte gribējusi meitenīti ņemt pie sevis uz ārvalstīm, kur pabalsts būtu lielāks, tēvs neļāvis. Policija šo versiju nekomentē. Par motīvu noteikti ir pāragri runāt. Ir mums pamats uzskatīt arī, ka iespējams klātesoši bijis arī alkohols tajā visā, bet šobrīd to nevar apstiprināt, tāpēc ir jāsagaida ekspertīzes, ir jārekonstruē notikumu visu situāciju un tā tālāk. Vai viņi sadarbojas ar policiju, vai viņi kaut ko liecina? Nekomentēšu šo. Tātad vienīgais var pateikt to, ka jā, kad ir veikt arī liecību pārbaudu uz vietas ar vienu no šīm aizdomās turētajām personām. Attiecīgi arī proti tajā vietā, kur bērniņa mirstīgās atliekas tika aprakts. Vieta, kur meitenes līķi atrodas 10 kilometru no viņas dzīves vietas. Slepkavas darbojās mērtiecīgi. Ir mērtiecīgi slēpts bērnu līķītis un attiecīgi arī aprakts un noklāts ar dēļiem. Un pilnīgi, teiksim, iepriekš vieta pamesta graustu māju nomaļē, kur nav nekādas tādas vismaz šobrīd redzamas saistības ar šo te slēpēju. Versiju, ka vainīgi varētu būt paši tuvākie, policija izvirzījusi jau pirmajās pazušanas dienās, taču tikai tagad izdevies gūt pierādījumus. Protams, ka tika konstatēti zināmi fakti, kas liecināja, ka kaut kas īsti nav tā kā būtu jābūt arī klasiski, kad bērns pazūd. Ruks uzsver, ka pats mazākās aizdomas par vardarbību ģimenēs nedrīkst atstāt bez uzmanības, taču šajā gadījumā policijai nav bijuši signāli, ka Justīna ir apdraudēta. Kā pamanīt laiku šīs situācijas, šīs te nelabvēlīgās ģimenes, kā laicīgi reaģēt uz to. Un to apliecina arī kaimiņi Rogovkā. Izrādās, lai gan ģimene te dzīvo jau kopš rudens, Justīni daudzi pat nebija redzējuši. To meiteni mēs dzīvodami nereiz netikām redzējuši, nedzirdējuši, ka viņa vispār šeit dzīvo. Un tad, kad paziņots bija, ka viņa ir pazudusi, tad mēs izbrīnījāmies, ka šeit dzīvo maza meitene. Un, protams, mēs nekavējoties pametām savus darbus, kas bija vakarā, un gājām, protams, meklēt. Pēc apraksta, pēc visa. Abiem aizturētajiem nozīmēta arī tiesu psihiatriskā ekspertīze. To veic šeit, nelielā ēkā Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centra teritorijā vai arī stacionārā Laktas ielā. Anita Apsīte ir eksperta ar ļoti lielu pieredzi. Viņa velk paralēles ar sociālo vidi, izglītību un alkoholu lietošanu. Jo zemāki un nestabilāki ienākumi, jo nedrošāka sociālā situācija vai mikrosociālā vide, jo zemāks izglītības līmenis, jo biežāk tiek izdarīti noziedzīgi nodarījumi, ne jau tikai pret bērniem. Tā vide, kurā viņš ir audzis, protams, tā pati paša cilvēku vardarbības pieredze, vardarbība izglītības iestādēs un tā tālāk, un arī tās personības iezīmes, kas veidojas pašam cilvēkam. Eksperti uzsver, ka no visiem, kas veikuši slepkavības, cilvēki ar psihiskiem traucējumiem ir ļoti maza daļa. Lielākoties tie ir cilvēki, kas tiek atzīti par psihiski veseliem, taču viņiem var būt atkarības problēmas. Aiki Incēns Kupč, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.